Un kā jau minēja, tad salnas var kaitēt, jo arī šajā rītā ir bijis Latvijā augsts un zemākā gaisa temperatūra ir novērota Stendē. Tur šajā naktī rīta agrumā gaisa radzis līdz 0,1 grādam. Tā kā augsts arī šis rīts un diena arī nebūs pārāk silta. Daudzviet Latvijā šodien arī sagaidīsim nokrišņus, bet kā jau minēja, tad jārīts vēs, minimālā gaisa temperatūra līdz 16:50 bijusi vien 0,1 grāds Kurzemes vidienē. Dienas laikā gan termometrs tamiņš nedaudz pakāpsies, sasniedzot plus 9, plus 14 grādu atzīmi, bet arī dienas gaitā mākoņu debesīs kļūs arvien vairāk un sākot ar pēcpusdienu daudz vietu sagaidīsim lietu. Vējš gan saglabāsies lēns kā Latvijā, tā arī galvaspilsētā un Rīgā šodien gaiss iesils līdz plus 10, plus 11 grādiem. Arī Rīgā dienas pirmā pusē aizritēs ar sausu laiku, bet uz vakarpusi sagaidīsim nokrišņus. Un prognozes liecina, ka nedaudz siltākas būs nākamās naktis, jo debesīs būs vairāk mākoņu un tāpat daudz vietu arī līs. Naktī uz trešdienu tai visā valstī, bet dienā galvenokārt valsts ziemeļos. Arī ceturtdien pa kādai lietu spilai nopilēs. Naktīs nebūs vēsāks par plus 5 grādiem, bet dienas vēl aizvien diezgan vēsas. Šobrīd tas viss un turpinām ar citiem jaunumiem.